Nu, viņam patīk līdz 40 spēlēt burtiem. Sveicināt otrajā kārtā Game of Skate rajona TV Championshipā. Tā atkal es Marks Voronenko. Man šodien jāspēlē pret Dimonu Dedu. Šodien es spēlēju pret Marku. Dimu es zinu jau kādu laiciņu un man ir labas attiecības, bet jā, visu safe. Skeitojam kopā diezgan daudz, sure. Mēs ar Marku bieži skeitojam kopā. Ļoti daudz spēlējam Game of Skate. Gan viņš, vīnē, gan es. Visriebīgākais triks ir fakey frontside 360 šovic, a.k.a. fakey brat 2. Mārts ļoti stiprs pretinieks. Viņš var atkartot, man liekas, visi mani triki. Viņam ir labs reputations Game of Skate. Viņam ļoti patīk Game of Skate spēlēt. Viņam, laikam, tas daudz ko izsaka. Es domāju, ka rezultāti būs 7-0. Sveiki, dārgie skatītāji, Game of Skate, Rajon TV, Championships. Trešā sezona, otrais raunds, šodien mums spēlēs Marks Voronenko pret Dimon Deda. Goofies, regulārs, jā, šī būs diezgan laba spēle. Skatīsimies, kurš vinnēs, abi čaļi za Rajon za sibē. Davai, rašam bambūdl, 1, 2, 3, kurš sāk. Un sāk Dimon Dedu šito lielisko spēli. Mūsu tiesneši ir Roberts Krūms un Fricis Štraus ar mūsu interaktīvo tāfeli. Yeah!
Pacanai, malacai, vapšiai. Spėlė ir spėlė, bet kadam ir ją uzvar. Un šodien uzvarėja! Marks Oranienko! Apsveicam visus! Bija prieks uzpadat ar Marko Game of Skate. Vėlus vieniam tik plus finalam. Jie. Ir vis labi. Rikti jūs traucos įsnybą. Pradėt spėlėt tāds, tas real underdog ir. Un jā, beigās pāris triki noliekas, man pašam skečī sanāca kaut ko nesaprotu tur līdz galam stents, bet nu, viss kārtībā. Sanāca arī uzveikt. Man liekas, kopumā bija diezgan ok spēle. Paldies tiesnešiem!